Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Efeziešiem 2. nodaļas, kur 12. un 13. pantā apustulis raksta. Tolaik jūs bijāt šķirti no Kristus, un Izraēla sabiedrība jums bija slēgta. Jūs bijāt svešinieki apsolījuma derībai, bez cerības un bez Dieva pasaulē. Bet tagad jūs, kas bijāt tālu, Kristu Jēzū, esat kļuvuši tuvi viņa asinīs. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka šajā vakarā caur lozunga vārdiem Tu mums atgādini tos lielos un varenos darbus, ko Tu ar mums katru esi darījis. Tas vien, ka mēs šajā lūkšanā varam būt kopā, ir rezultāts visam, ko Kristus un viņa apustuļi ir šajā pasaulē veikuši, un ko neskaitām cilvēki tālāk ir nesuši, līdz arī ar mums ir varējis notikt tas, par ko šeit apustulis runā. Un viņš mums atgādina, ka bez Kristus mēs Tevi īsti nevarējām pazīt. Cilvēki zina Tavu vārdu, viņi zina, ka Tu esi, bet pazīt Tevi var tikai tad, kad redz Tavus darbus, to, kā Tu izpaudies, to, kā Tu attiecies pret mums. Pazīt Tevi var tikai tad, kad dzird to, ko Tu mums saki. Un tāpēc apustulis saka, ka pat dzīvodami pasaulē, kurā daudz tiek runāts par ticību un augstām lietām, mēs vienalga Tevi nepazinām, un mēs vienalga īstenībā bijām nošķirti no tā, ko Tu veido caur savu tautu. Tā, ko Tu šajā pasaulē esi gribējis parādīt, atklāt, īstenot. Mēs dzīvojām savu dzīvi, kā nu katrs prasdami un mācēdami. Bet tad kādā brīdī, pateicoties vēstī par Kristu, pateicoties tam, ka mēs par viņu uzzinām, ka mēs caur viņu sākam skatīties uz Tevi un pasauli. Tu mūs esi no svešiniekiem, kas dzīvo tālumā, neatkarīgi un savā ziņā varbūt pat pretrunā Tev, esi padarījis par tuviem, par tādiem, kas piederam pie Tava darba, kas piederam pie Tavas valstības un pie Tavas tautas. Mēs, kas nākam no pavisam citas vietas un laikmeta, mēs tomēr esam saistīti ar to lielo vīna koku, kurā katrs no mums ir kā mazs zars. Un tikai tad, kad mēs esam saistīti ar šo sakni, kas esi Tu pats, tikai tad jau mēs varam būt dzīvi un arī nest kādus augļus. Un šovakar mēs drīkstam to vēlreiz pārdomāt. Mēs drīkstam saprast, ka mūsu dzīvē ikdienā notiek dažādas lietas, patīkams un netik patīkams. Un tajā visā mēs varam ļoti ieguldīt savu sirdi un ļoti par to domāt, uztraukties, bēdāties. Bet mums jāredz arī tas lielais darbs, kas ir varbūt pats svarīgākais. Un tas ir tas, kā Tu mūs pakāpeniski pietuvini sev, kā mēs varam Tevi iepazīt, un līdz ar to Tavs gars var ienākt mūsos. Un šī ir patiesi brīnumaina pārmaiņa. Tā ir brīnumaina iespēja, ko Tu, kungs, esi mums devis. Un mēs gribam šovakar Tev par to pateikties. Ne tikai par šo dienu un visu, kas tajā ir noticis, bet par mūsu pestīšanu, par mūsu ceļu, kurā no tāluma mēs esam kļuvuši tuvumā. No tiem, kas Tevi nepazīst, mēs esam kļuvuši par tiem, kas varam Tevi uzrunāt kā savu tēvu. Un tie nav tikai vārdi. Tā ir dziļa ticības pieredze. Mēs pateicamies Tev, kungs, jo apzināmies, ka daudz ko varbūt mēs varam, bet īstenībā diezgan maz mēs varam savā spēkā, bet mēs neko nevaram izdarīt savā spēkā tur, kur runa ir par Tevi pašu, par mūsu sirds dziļumiem, par vislielākajām pārmaiņām, kam jāskar mūs tādā dziļumā un tādā plašumā, kur mēs pat īsti neapzināmies, kur nu vēl varētu to ietekmēt. Tāpēc, mīļais Dievs, mēs uzticam Tavās rokās mūsu zemi un tautu, šo pasauli un visu, kas tajā notiek, mūsu tuvos un mīļos cilvēkus, viens otru, kas esam kopā šai lūkšanā.
Mēs no sirds lūdzam viens par otru, jo tikai tu vari darīt šo brīnumu, ka mūs iepotēt šajā dzīvajā kokā, kas ir Kristus un viņa valstība. Tikai tu vari nostiprināt mūsu Kristū un ļaut mums palikt saistītiem un savienotiem ar viņu, lai viņa gars ir tas, kas mūs vada. Tāpēc, kungs, dod mums mieru šai naktī, ļauj mums atpūsties, uzkrāt spēkus un tad dzīvot. Un vienmēr atcerēties, vienmēr paturēt to prātā, kā tas ir, ka bijām tālu un tevi nepazinām, un tagad mēs tevi pazīstam un esam tuvi. Un tas viss mums ir jāatceras, un tieši no tā jādzīvo un jāpieņem lēmumi. No tā, ko tu esi pie mums darījis, no tā, kas mēs tagad Kristū esam, izriet visa mūsu dzīve. Mēs lūdzam, kungs, ka tieši tā mēs varētu to sajust un arī dzīvot katru savas dzīves mirkli. Bet pāri visam citam, mēs lūdzam tevi tā, kā tavs dēls mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.